Mēs ieklausīsimies vārdos no Jāņa evaņģēlija 12. Nodaļas. Jēzus saka, patiesi, patiesi es jums saku, ja kviešu grauds nekrīt zemē un nemirst, tas paliek viens, bet ja mirst, tas nes daudz augļu. Kas mīl savu dzīvību, tas to zaudēs, bet kas savu dzīvību šajā pasaulē nīst, tas to pasargās mūžīgai dzīvībai. Tie ir svēto rakstu vārdi. Ja kviešu grauds nekrīt zemē un nemirst, tas paliek viens, bet ja mirst, tas nes daudz augļus. Šķiet apgalvojums, ka grūtos dzīves brīžos, nelaimēs un bēdās cilvēks ir vairāk atvērts Dievam un biežāk pievēršās ticībai. Šķiet, šis apgalvojums ir absolūta banalitāte, lai arī bieži ļoti patiesa. Tomēr parasti mēs ar to saprotam, ka cilvēks šādos brīžos ķeras pie visiem saumiņiem, kādi vien ir, un tā tad arī pie ticības Dievam, cerot, ka tas palīdzēs, atvieglos, mainīs to, kas notiek viņa dzīvē. Tomēr patiesa atvēršanās tai dzelmei, no kuras mēs nākam un kura ir mūsu īstā esība, notiek tad, kad vairs pie kā ķerties nav. Tikai tad, kad mēs atlaižam rokas no visa, pie kā varējām te pieķerties un sākam krist, padoties, grimt, vai tēvaini sakot mirt, mēs sākam piedzīvot to, ko citiem vārdiem nevar saukt kā par žēlstību. Grūtības un ciešanas ir mūsu pārveidojoša pieredze. Ja ar pārveidi mēs saprotam nevis vienkārši pārmaiņas ārējā dzīvē, bet gan garīgu izaugsmu un transformāciju. Taču tas ir nevis pašu ciešanu dēļ, bet gan to izraisītās uz mums ietekmes dēļ. Mēs zaudējam kontroli, visvarenības ilūziju, nemirstības halucināciju, pārāk pozitīvo skatu uz sevi, par sevi atgādina ķermenis, un liek mums uz to fokusēties arvien vairāk. Atskārsme, ka mans lielais un nozīmīgais es ir tikai balons un lielā mērā fikcija, ir ļoti sāpīga. Tas būtu apmēram tas pats, kā, ka tu būtu iztērējis visu savus mūžu ietaupījumus, lai iegādātos kaut ko, kam izrādās, beigās, vērtība ir apaļ nulu. Taču, ja mums vada vēlme atklāt patiesību, un nonāk pie patiesības. Ja mūs vada vēlme dziedēt brūces, kuras mums ir iecirtusi nošķirtība no Dieva un tālums no sevis paša, un ja mūs vada vilkme meklēt un atrast Kristu sevī, tad šī laika ciešanas patiešām ir nenozīmīgas, salīdzinot ar nākamo godību, kas nāk, apustuļa Pāvila vārdiem runājot. Kviešu grauds krīt zemē un mirst. Tas ir reāli un patiesi. Perspektīva, kas paveras cauri ciešanu izkustinātajam ego, tā varanajām sienām. Perspektīva, kas atklāta kā Dieva valstības apsolvējums rakstos, nekādā veidā nevienkāršo un netrivializē mūsu dzīves ciešanu nopietnību un realitāti. Tas nekādā gadījumā nav stāsts par to, ka debesīs labāki būs. Taču tieši apzinātības mācīšanās un praktizēšana un kontemplatīva pieeja dzīvei būs tā, kas noteiks, kā mēs iziesim cauri tiem mūsu dzīves neizbēgamajiem pārbaudījumiem. Jo Kristus prāts un apziņa ir jāmeklē nevis pēc, bet tieši pirms nāves, šeit un tagad. Ciešanas nav nekas labs, taču tās ir neizbēgamas.
Tāda ir mūsu realitāte, pie kuras mēs neesam vainīgi, bet par kuru mums ir jāuzņemās atbildība. Bet tas, kas atklājas ciešanas pieņemot, atklājas varbūt pašās beigās, varbūt pēdējā mirklī, tā ir žēlstība, kā balzāms uz brūcēm. Un katra traģēdija nes sevī šo žēlstības sēklu. Kviešu grauda nāve kļūs sēkla, kas ved mūs cauri visam, kas ir, uz mūsu patieso būtību, pretī Kristumu, pretī žēlstībai. Taču, vai to, ko cilvēks sastop, kad nonāk taipus traģēdijām, un to, kas cilvēkam atklājas, kad viņa ego ķermenis un tas, ko mēs uzskatām, kas esam, mirst un zūd, vai to nevar pieredzēt jau tagad? Vai tiešām mums ir jāgaida, kamēr mēs nonāksim taipus traģēdijā? Vai mēs nevaram sākt dzīvot no šīs lielās dzīves jau tagad, pirms mēs visi sataisamies doties pēdējā ceļojumā? Es domāju, ka var, un arī jāvar, vai jātiecās varēt, jo tieši tāds ir mūsu katra dzīves otrās puses izšķirošais uzdevums. Kā grāmatā Kritiens augšup raksta Richards Ross, līdz šim cilvēks vairākums bija aizņemts lielākoties ar dzīves pirmās puses uzdevuma īstenošanu. Un pievērsietam uzmanību, tas bija saistīts ar neatceļamo realitāti, kurā cilvēce gadu tūkstošiem atradās. Tikai tad, patiesībā pēdējos 100, bet varbūt vēl mazāk gados, kad arvien vairāk cilvēku vairs nevajag līdz pēdējām elpas vilcienam cīnīties par izdzīvošanu, un tam pakārtot pilnīgi visu dzīvē, sākot ar ģimenes attiecībām, profesiju, sabiedrisko iekārtu un arī garīgu. Tikai tad, kad cilvēka dzīves otrā puse beidzot kļūst tik pat gara kā pirmā, tikai tad vispār rodas iespēja ikvienam, nevis tikai dažiem dīvainiem mistiķiem, nopietni pievērsties dzīves otrās puses uzdevumiem. Šī izmaiņa, kas ir notikusi pēdējos 100, bet varbūt pat mazliet mazāk gados, ir tik liela, ka tā vēl nemaz nav līdz galam apzināta, nedz arī pietiekam ievērot. Tikai mūsu laikā, tajās paudzēs, kas ir varbūt mazliet pirms mums un tajā, kas ir mūsējā, tikai tagad pa īstam mums vairs nevajag nonākt uz nāves gūtas, lai mēs sāktu pievērsties savam dzīves saturam. Tagad par mūsu nāves gūtām, kurās agrāk cilvēki izskaidrojās ar savu dzīvi, tagad par šīm gūtām kļūst dažādas garīgas prakses, krīzes, izvēles, norises, kuras mums piedāvā turpināt elpot arī tad, kad mēs esam jau kaut ko no sava ego atlaiduši, kuras piedāvā dzīvot, kaut arī mēs mirstam, ja ar miršanu mēs saprotam ne tikai to, kas notiek ar mūsu ķermeni. Kas ir šīs norises, kurās mūsu kviešu grauds krīt zemē un mirst? Šīs norises, kas noteikti mūsu dzīvēs ir, kurās atbrīvojas iepriekš nepazīstam kādu enerģiju, kas atšķirībā no mūsu parastās enerģijas, kas darbojās vienmēr mūsu izdzīvošanas, mūsu ego izdzīvošanas labā, šī jaunā enerģija, kas atbrīvojās šajās nāves gūtās, par kurām minēju, tā ir mūsu ego izkustināšanas enerģija. Kāds domātājs šo enerģiju salīdzina ar elektrošoku? Ar tādu triecienu, kas liek atkal sākt darboties sirdī. Lai mūsu patiesā sirds atkal sāktu sisties un mūs piepildīt ar dzīvību dodošo spēku, ir nepieciešamas īpašas šokam līdzīgas norises, veidi, līdzekļi. Neiedomāsimies uzreiz kādas briesmīgas lietas. Nu, piemēram, šāds
šāds šoks, kas izkustina mūs pietiekami, ir sēdēšana, vienkārši sēdēšana. Nav nekas sarežģīts nosēdēt stundu un 10 minūtes vai stundu un 20. Ja būtu jāsēž 2 stundas, tas jau būtu nepieklājīgi. Bet pamēģiniet pasēdēt vienā vietā bezdarbībā, neko nedarot, piemēram, no 8 līdz 8. Tā patiešām būs jums īsta nāves gulta. Iedomājamies, kādas mokas mēs cietīsim. Ne tikai mūsu ķermenis, bet arī mūsu ego. Tā būs priekš viņa spīdzināšana, mocīšana, tas būs izmisums, tā būs bezpalīdzība. Vienu dienu nosēdēt no 8 līdz 8 neko nedarot. Tas būs pārkāpums, lielākais kāds var būt šajā pasaulē. Meditācija, arī sēdēšana vienā vietā. Izolēšanās vai nošķiršanās no citiem cilvēkiem uz ilgāku laiku. Nedalīta pievēršanās ķermenim, apmēram tā, kā ķermenim pievēršās cilvēks, kurš ir smags slims, bet mēs varam to darīt pirms mēs kļūstam tādi smagi slimi. Svētceļojums, dievkalpojums arī. Vai vienkārši patiesa pazemība, klusēšana, padošanās. Droši vien daudz kas cits. Ir svarīgi apzināties, ka visu šo paņēmienu vai prakšu mērķis ir pati prakse. Tas nav kaut kas, lai kaut ko ar to sasniegt. Un ir ļoti būtiski, ka mūsu dzīvēs ir tādas prakses, tādas norises, tādas nodarbes, kuru mērķis ir pati šī nodarbe. Līdzīgi kā elpošanas mērķis ir elpošana, mēs neelpojam, lai kārtīgi sēlpotos un tad kaut kā izturēt šo dienu. Tāpat arī meditācijas mērķis ir meditācija, klusuma mērķis ir klusums, vēgās dievkalpojuma mērķis ir dievkalpojums. Mēs neko netaisamies ar šo nūri sasniegt vai kaut ko pierādīt. Tā mērķis ir tas pats, kas te notiek. Tas ir mūsu ego, kuram vienmēr ir nepieciešams kaut ko darīt vai noturētos, vai izdzīvot, vai kaut ko sasniegt, vai kaut ko mainīt. Bet te nav nekādu vai. Būt ar Jēzu mērķis ir būt ar Jēzu. Nav nekādu vai. Kontemplācija ir veids, kā mēs mācamies fokusēt mūsu uzmanību, nekustīgu, netraucētu, arī tajās klusuma minūtēs šeit, šajā dievkalpojumā. Atklājas klusuma punkts. Atklājas kaut kas tāds mūsos, kas ir kā dievu klātbūtne. Varbūt tā arī ir dievu klātbūtne. Tēlvaini sakot, mēs, kad mūsu uzmanība vairs nesaista, tā visa uz ūdens virsas sakrājusies kustīgā draza, mēs sākam pamanīt ūdeni un ūdenī mēnesi atspūgu. Turpinot tālāk viņā skatīties, tā gaisma kļūst skaidrāk un spēcīgāk. Un kādā brīdī vairs nav nekas, kas traucētu Dieva klātbūtnei darboties mūsos. Tāpēc sēdēšana, klusēšana, meditācija, daudz kas cits. Tās ir lietas, kas palīdz zaudēt mūsu identificēšanos ar mūsu personisko es un vēnām šķīstot un attīrot mūsu prātu no tā ieradumiem un ilūzijām doties dziļāk sevī, pie tā, kas ir aiz tā, ko mēs uzskatām par sevi, ceļā uz centru, uz kodolu. Kviešu grauds, kā mans personiskais es zūd, taču nevis izgaist, kā dūmi, bet kas tad notiek ar kviešu graudu tur zemē, viņā parādās kaut kas jauns. Kviešu graudu zūd, bet viņā parādās kaut kas jauns,
Un viņš kļūst par sēklu jaunai dzīvei. Ego kļūst par sēklu jaunai dzīvei. Tāpēc varbūt tas tā ļoti pārsteidzoši izklausās, bet meditācija, klusēšana, sēdēšana un dažas citas norises, kuras es pieminēju, tas viss ir viens no miršanas imitācijas veidiem. Tajā mēs esam nekustīgi, neko nedaroši, cenšamies būt neko nedomājoši, atsvaigušies no mūsu ierastais. Tieši klusums dod pieredzi, ko nozīmē dzīvot, kaut arī mirt. Mēs mācāmies atstāt savu no visiem un no visas noseparēto es un mācāmies piedzīvot savienošanos ar Dievu. Tā ir tā kā ir mazliet tāda kā nāves pieredzes simulācija. Kāds ir sacījis, ka mēs nevaram apturēt viļņus, bet mēs varam sākt mācīties par tiem sērfot. Liela lieta. Šīs mācīšanās pirmos rezultātus mēs sasniedzam tikai ar laiku. Tāpēc ir svarīgi saprast ābetes patiesību, ka jebkura skola prasa laiku. Tā vietā, lai izvēlētos citu vietu, citu dievkalpojumu, citu draudzi, citu skolotāju vai citu skolu, ir jāpaliek pie tā, kas ir izvēlēts. Neskatoties uz grūtībām, nekomfortabilitāti, arī turbulenci. Kviešu graudam ir vajadzīgs laiks, lai jaunais stiebriņš izvaustos cauri zemē un kļūt redzams. Un tāpēc lielāka aplamība, ko var izdarīt kviešu grauds, ir, ka viņš nepacietībā nevar sagaidīt, ka šis jaunais asniņš kļūs redzams, viņš mēģina kaut ko darīt, mainīt vietu vai augsni vai un tā tālāk. Bez šī tumses un grūtību laika, kamēr asniņš laužās cauri zemei, kas patiešām ir tumsa, grūtības, bez saules, tu saulē nonākt nevari. Tu nevari nonākt saulē bez laika, bez saules. Jo tikai paviekot tur, kur esam, mēs sākam mācīties sērfot. Mēs sēžam pretī krustam, mēs turamies pie šī krusta. Un mēs labi zinām tos brīžus, vai varam vismaz iedomāties tos brīžus mūsu dzīvē, kuros nonākot mēs varam tikai apsēsties. Kur mēs vairs neko nevaram darīt. Nereti mēs tā arī sakam. Mēs apsēdāmies. Man palika vaļā muti. Man nebija ko teikt. Un mums ir jāpievērš vērība tam mūsu dzīvēs, kas ienāk un saka, tagad apsēdies, nedar neko, tikai sēdi. Viss ierastais apstājas, tu neko nevari izmantot no tā, kas bija iepriekš. Un tas ir tas stāsts, kā mēs varam aktivizēt savā dzīvē tādus brīžus, kur mēs uz minūtu, stundu, varbūt uz dienu, Mēs atsakamies no saviem paradumiem. No tā, ka tā daram vienmēr, vai pie mums tā dara vienmēr, vai manā ģimenē tā dara vienmēr. No šiem robotizētajiem automātiskajiem elkiem, kas atražo pašu sevi. Un iespējams to var piedzīvot tikai tad, kad mēs patiešām uz īsāku vai garāku laiku dodamies pabūt vieni, kaut istabā uz krēslu vai arī kādā ceļā. Līdzīgi, kā tas notiek tad, kad mūs no citiem izolē slimība. Bet es saku, mēs varam doties šajā ceļā vēl tad, kad esam veseli. Nevēlt, Jēzus un citi skolotāji savus mācekļus aicina prom no viņu ierastajām vidēm, no ģimenēm, profesijām, lai dotos galvējas līdzenumos ceļā, džungļos, tuksnesī, kalnā, klosterī, nošķirtībā, Mūsu uzdevums ir izrauties no, kā viens teica, šī mūsu kultūras biosociālo saišu apkampieniem, kuros ietverts mūsu dzīves. Jo tieši nošķirtība no citiem kaut ko jaunu mūsos aktivizē. Un, manuprāt, tā arī ir tā.
Nomiršana ierastajam, nomiršana grēkam, nomiršana virspusēji, nomiršana ārējam, nomiršana arī tam, par ko sevi turam, jo tieši mūsu dzīves vidū ir izveidojies patiešām iespaidīgs tēls, par ko mēs sevi turam. Tieši dzīves vidū notiek tā, un ar dzīves vidu es domāju gluži burtisks lietas. Tieši dzīves vidū bieži notiek tā, ka mēs esam kļuvuši jau gandrīz vai svēti. Mēs esam izglītoti, pieredzi bagāti. Ja kādam vēl veicies, tad arī stipru ģimeņu tēvi un mātes. Nu, gandrīz vai mēs esam centrā kaut kādai lielai lietai, veselai pasaulē. Un, kad mēs dzīves vidū sasniedzam šo brīdi, kad mēs esam bez maz vai svēti, tad mums paverās divi ceļi. Vai mēs tad atlikušo dzīves enerģiju tērējam vai nodrošinātos pret šī balona pārplīšanu, bet varbūt mēs ejam kādā citā ceļā, ko varbūt var izteikt tādā vienkāršā vārdā dzīvot vienkāršāk. Nevis samākslot pazemīgi vai pazemināt pašvērtību, bet dzīvot vienkāršāk. Nered būt vienkāršiem mūs piespiež dzīve. Slimība, vecums, cietuma kamera. Taču labāk sākt būt vienkāršākiem pašiem, daudz agrāk. Ja vairāk sev jautātu un nebeigt sev jautāt, kas ir tas, kas es esmu? Kas ir tas, kas elpo? Kas ir tas, kas šajā brīdī sēž baznīcā? Kas ir tas, kas iešu pie vakarēdiena? Kas ir tas, kas manī nekad nav dzimis un nekad nenomirs? Kas ir tā mūžīgā dzīvība, ko iegūs tad, kad uz to, par ko sevi turu, paskatos no kāda cita skata, no tā skata, kas Kristum manī? Klusumā sāku dzirdēt sevi. Sāku dzirdēt to visu, kas ir aiz sevis, patieso sevi. Un man ar šo patieso sevi ir liels lietas priekšā. Āmen.